Vi tak hľa u jas. Slava kungs tev. Tad ir balsts, jā. Atklās mums trešajā nodaļā. Lasiesim atklās mums trešo nodaļu. Tad desmitais pāns. Tāpēc, ka tu esi turējis manu pacieties mācību, nepalaid garam, runā pa tev tā. Tāpēc, ka tu esi turējis manu pacieties mācību, manu toru mācību, torē, ja? Tāpēc, ka tu esi turējis manu pacieties mācību, kā Mozus, ja? Viņš bija pilnīgi pazemīgs zem Dieva rokas. Ja? Un kāds viņu tuvāko sita ar pārgaru, un mūsu viņam iedeva pa galvu, diemžēl nomiru. Bet viņš bija pazemīgākais cilvēks. Tā ir pacieties mācība, kas aizstāv savu tuvāko, kas stāv Dievu interesēs. Saprotiet? Tu esi turējis man pacieties mācību. Es tev sargāšu pārbaudiem stundā, arī kas nāk šodien par Eiropu. Es tev sargāšu, kas nāks par visu pasauli. Un te ir tas proskopiskais, ja, redzējums, atklās grāmatu, nākotni tālu no tiem laikiem redz, un šodien, kas jau realizējas, ja. Pārbaudīt tos, kas dzīvo virs zemes. Tālāk. Es nākšu drīz, tur ir to, kas tev ir, ka neviens neatņem tavu vainā. To, kas uzvar, es darīšu par balstu sava Dieva Elohim namā. Un viņš no tā nekad neizies. Un es rakstīšu uz viņa savu Dieva vārdu. Un arī savas pilsētas jaunās Jeruzalemes vārdu, kas nokāp no debesīm, no mana Dieva un jauno, man jauno vārdu. Kā mausis lai dzird, ko gads runā draudzēm. Ziet, tā vīzija šeit ir, ja? Redzējums. Tāpēc, ka tu esi turējis šo mācību, nekā savs mācību, bet dzīvību turējis šai mācībā atdabūt. Te visāk ienāk iekšā tā garīga enerģētika, tā mīlestības enerģētika, kas nāk no Elohim, kas sūtīja savu dēlu. Tu ieraugi visos rakstos, tu ieraugi, ka tas ir viņš, kas nāk no radītāja, no tēva. Un ar to spēru, ar kādu viņš sūt. Jā, tāpēc, ka tu esi turējis, man pacieties mācīt, tad te ir tas vārds arī es stāvējis par manu vārdu, arī tā var pateikt, jā. Tas grīt, et erasas logom, tas pats, kas davā logos, jā. Un lai neviens neatņem tavu vainā, tavu kroni, lai neatņem. Tas ir augstākais. Galva un kronas. Ķēniņam galvā kronas ir. Grieķu valodā Stefanon. Stefan. Stefans tātad saistās ar kroni, ja? Stefanon. Jā. Kronas. Augstākais, ja? Uz galvas. Vai ebreju valodā keter kronas. Keter. Stefanon vai keter? Ebreju valodā. 12. pantā tu būsi balss Dieva templī. Dieva namā, Elohim namā, tu būs balss. Te grīķi valdoja stilom, balss. Ebreju valdoja jesod. Tu būsi pamats mana tēva namā. Salmā pamācība 10. nodaļā, 25. pantā rakstīs. Taisnais ir mūžīgs pamats. Tu, ko man teikt, ka taisnais ir uzmūžīgs pamats. Redziet, kā pielāgos trūkojums ir mūsu uztverē, bet taisnais ir mūžīgs pamats. Ja? Taisnais ir mūžīgs pamats, un te ir rakstīts, cadik jesodolām, cadik jesodolām, orģināli, cadik taisnais jesod pamats, olām tas ir visum pamats. Ja? Redziet, un mēs nolicinām to,
ko Dievs ir cilvēkā ielicis. Jā, mēs sakam, Jēzus tikai, jā, viņš, jā, visu. Nē, tu esi, šī gadījumā, viņā tas, kas balstīs universu. Tu esi tas, kas ir atbildīgs, vai šeit būs galējas izpausums, laika, dažādās izpausmēs, ja, lieta vai sniega. Tu esi atbildīgs par to, kā sabiedrība dzīvo. Tev ir jārunā, tev ir jāliecīt par to, ka beidziet grēkot, nemaitājies sevi un citus, neapdraudiet ar to. Mums jābūt liecinieki. Un ja tev ir deg, tas avots vaļā, tev vērdērā, tad tu būsi arī tas liecinieki. Taisnais, salmā pamācība 10.25, cantik iesod olam, taisnais ir mūžības pamats, taisnais. Un tas vārds, ebrevāt, kronis, tas ir augstākais, ja? Kas saistīs ar mazo tetragramato burtiņu, ar jodu burtiņu. Šo te mazāko burtiņu nedrīkst atmet, ne zildīt, ne vēl būt. Ja? Tas saistīs ar ķetēru, ar kronu vai vainā. Jā, un ķēniņa kroniem bija trīs spicas, tādas šeit, jā, trīs, jā, trīs spicas, jā, uz kroņu. Pirmais ir, tas norāda uz virsapziņu. Darbojies nevis šis zemējs, instinktīvais cilvēks, šī dvēsele, nefeš, kur var ātri salaist uz īsu un sanaidot. Ar to šodien strādā vadamā haosa tehnologa, kuri vadamā haosa pārvērtuši nevadamā haosa. Daudzās valstīs ir, ja? Spekulētam instinktiem. Pie politiskā, nacionālā naidūdām, sašķeldam sabiedrību. Bet, kad jau tu dzīvo jau šajā līmenī, neviens tev neatņēmis vainag, bet tur to, lai tev neatņēm. Ja tev nav gudrība, tev lūdzu, lai Dievs dos augstāko gudrību, lai tu ieraugu. Tev nevarēs sašķelt neviens. Tev nevarēs ievilkt iekšā mazākā formātā. Tu būsi liels, tāpēc, ka viņš tas kungs liels. Ja šo, viņš ir liels. Viņš nav maziņš. Viņš nav kāds maziņš ieziņš vai maziņš ir šo. Viņš ir liels vārds, kas viss radīs. Viss ir klātesošs. Tu izies ar šai apziņas stāvoklī. Tev apziņa paplašanāsies, tavs sirds būs mīlestība un viss radīja. Tu nevarēsi dzīvot sev savai šaurībai. Braucam ar mašīnu, tas ir labu laiku atpakaļ, stirnu skrien. Man baksājas ar ekoloģisko daļu. Es saku, ne, kungs, tas ir brīnums. Es saku, brīnums skrien. Dieva brīnums. Jā. Lai viņš to redz, tā nav ekoloģiskā daļa. Jā, mēs bijām vienā draudz arī ēd ekoloģisko desu, es skatos tik tāda trūna, ja? Skaties veikalā tāds sātas, skaistas un smaržīgs, ja? Jā, tā grūda, bet viņa ekoloģi, patiešām, ja? Dziča, bet mēs esam pieredināti pie falsā. Falsās liekas labāks, viņš arī teica, ka vecais vīns, ko es esmu dzērusi šo reliģiju agrāk. Tas liksies labāks par jauno. Labāks par to, ko es jums piedāvāju. Bet tas jaunais ir labāks. Pabaudiet to, nubaudiet. Un tas ir tas īstais enerģētas dzēriet, par ko šodien strīda, vai bērni drīkst skolā dzēr šos enerģētas dzēriet, vai nedrīkst. Ja? Bet viņi drīkst dzēr šo enerģētas dzēriet. Viņiem ir jādzēr šis. Skolās, mājās, visur. Tas ir potenciāls. Tas ir pateikt, alelujas. Reiz gada izrēma. Tātad visapziņa. Jehida trīs uz kroņa. Ja? Jehida, Haja un Nešama, dvaša. Ja? Nešama, dvaša. Ja? Vai Dievša dvēsela, kas plūst. Ja? Viņa jau nākošais Haja, uz augšu mēs skatāmies. Haja dzīvā. Un tad Jehida, vienīgā, mana dūja, vienīgā, nav cita neviena vairs. Man neviena nevar. Ja tu esi kungs, tad man pietiek ar tavu klātbūt. Labāk vienu dienu tavā mājoklī, kurā būt ienārnieki aplenkuši, ja? Labāk ar tūkstoši dienām tajā zivokļu provinciju. Es negribu. Es varu iet to iekšā, bet es stāvu šī pamaties un, ja? Un tad mēs uzvaram šo pasauli. Tad, lai neviens neatņem tev vainu, tev kroni.
Vainags ir saistīts ar trim patriarchiem. Tāpēc ir šobrīd vēl pirmie Abraham, Izak, Jākab Dievs. Ja? Atkal trīs. Ja? Abraham Dievs, Izak Dievs, Jākab Dievs. Vēl tas ir saistīts kronas vainags. To var pierakstīt. Ja? Es ātri runāju. Pierakstīt, ja? Pirmais ja? Ir ticība. Ja? Šeit. Ja? Viņi rodās netīk te simtī. Bet viņi šeit rodās. Ja? Ticība. Otrais ir Svētlājuma harmonija, tā nuk, ticība imūna, ja to es nepatiec, zinu, imūna, tā nuk, svētlājuma harmonija, un trešais ir, ar vainai saizat rūmu, griba, racon, griba, racon, Dieva radītāja griba, ir ļoti svarīgi cilvēkiem, kuriem nav griba, kas nevar tikt galā ar atkarībām, nevar tikt galā ar kārībām. Un redz, ja tu piesteidzies klāt baukšviem, tad caur baukšviem, caur toru izpaužās Elohim racon, viņa griba. Ja? Un ja tu saki, kungs, es mēģināšu to darīt, ja? Bet saprast dziļāk, motivācija dziļāk. Ja? Aiz mīlestības to darīt, ja? Un tad tevi viņa griba darbūja. Un tev nāks un mīdās to malas tev tur pārprogrammē. Domā savādā, to visu pasauli tā domā. Kāpēc tu tā nepareizi domā, tā kā sektā? Nekā nebija draugs mīnes, ja? Un ja tu esi arī erudīts, tu sēko līdz notiku, tu vari runāt ar viņu visu viņu pa politiku, pa mākslu, pa tehnoloģiem, ja? Viņš redz, mums nav, bet tagad tāds sektāns uzvedē. Jā, kāpēc? Ja? Tāpēc, ka es esmu pakļauts jau apzinā radītāju tēvu gribai, ja? Un tu mani nevar noārdīt, tu mani nevar ietekmēt. Šis cietais disks nav iznīcināms, šī informācija nav izdzēšana. Amen. Tāpēc, ka viņa manā prātā, manā sirdī ir ierakstīta. Redziet, ko nozīmē šis, kā neatņemta vaina, ja? Dieva tēva griba, jāsāk izpausties, ja? Ja, tad šie trīs interesantie un ļoti nopietnie, ja? Vainags vai kronis, ja? Keter, galva, ar galvu saistīts, ja? Pasaulīgi zied, būt ilga vienā, ņibaļīt galavā, bet mums nevajag, ja? Mums nevajag šo vīdu, kur uz brīdi pāriet galvu sāps, un tad atkal sāk sāpēt vairāk, ja? Mums, man jāinformēs iekšēt tajā galvā, kas ir mašieks, Ješua, viņš ir man galva. Atkār pirmā nodaļā 14. pants, ja, tur esiet, viņa matī bija kā sniegbalta vilna. Atklāsums, jā, 1.14. Viņa matī bija kā sniegbalta vilna. Paskaties, ja, viņš nebija tās, kā cik tur gadu ir pieciem, ja, obām ievēlēja, nu tādu melnu atkārni, a tās, ka tev nosirmojas, ja, pārāk daudz grēks uzkrāv sev, ja, nosirmojas, un tā kā, no, viņš vienlaikam nosirmojas, un zīmē dieviņa tādiem baltiem matiem, nē, tā vilna, saprot, kas tas ir, ja, tur iekšā tā sapni ir, tā domā, viņa galvā. Ja katram matam ir sapni iekšu, viņš nevarēja daudz, šodien kaut kāds pārstāv tur. Vien mat arī var iestādīt, to sāva sapni iestādīt, tas maksas, nezinu, tik 100 tūkstoši dolāri, ja? Jā, bagātās var atgādīt, bet mums to sakni vajag, ja? Viņa galvā tā sakni, doma viņa galvā, to, ja? Ne manējās, bet viņa galvā doma, viņa galvā doma, ja? To doma es pieņem, ja? Un tad arī uz manas galvas būs šie, vilna, jā, mentālais, starojums, amen. Atdomā vienu, jūs varēsiet ietekmēt, atdomā vienu, kas jau domās ir izdarīt grēku, tas jau grēkos, ja? Viņš jau atdomā pats skrimt un citu gremdē. Atā doma būs tik spēcīgi tajā kuma galvā, kad viņš sāks ietekmēt to cilvēks. Viņa mati bija, kas tiem kā vilna, viņa acis kā uguns liesmus. Viņa acīs uguns, aleluja, jo viņa būtība ir mīlestības uguns. Kas var pateikt? Amen! Amen! Reiz gada Izraela. Aleluja, viņa kājas līdzīgi zelta metālam, kausētam krāsnīm.
Paklausies, ja tu šitai formātam, sākot no galvas kājām, es iepakojos iekšā ietērpies viņā, savā misijā, kas ar tēvi pilnīgi vienos. Ja? Tas nozīmē, kur var būt kāds, kāda patoloģija? Kur var pastāvēt kā slimība? Nekur. Nekur! Amen! Vai preiz tāda fizē? Alleluja! Šeit, gada fizē. Alleluja! Un tu ies iekšā, visur, vienalga, kas tu nebūs. Es atceros Jeruzalemē, no Afrikas bija tā laikā, kad tas ebols uzdeizbo, ja? Es viņu jautu bebolu, viņš man skatās, ka viņš neko citais bebolē, viņš ies to tās valsts, kur rebolē slīdē. Jā, iedod man, viņš pilnītā stāv, kā tas stājās. Vai kāds vīrus šodien biedē epidēmijas saka, gripa, ja? Saka, paklausies man, ja tu nebūs aktīvs, ja tu nebūs iekšā viņa vārda, izšlā, kurā šī cirkulācija, ja? Tad tas vīrus, kas ir programma, iesiekšu tam šūnam, viņš sāks programēt cits šūnus, ja? Un tu jūties čābala, un tev temperatūra pacels, bet es pasaku, nē, amen, es tik ne tik tālu, nē, a tu? Nepieņem. Jā, tu to nepieņem, jā, tu dzīvo citā programmā, es dzīvoju tajā, kas šeit vārda iekšu, tā ir mana programma, amen, vai vīrus, vai Dievu vārda programmē, vai viņš vajag šo pārprogrammē? Nevar! Viņam jāpārprogrammē! Jā! Alleluja! Līdz kā tīsliem! Tā un viņa balss, tu tālāk lasam, bija kā lielu ūdeņu balss. Labā rokā septiņas zvaigznes. Šeit varēja dziļāk par pasaules ūdbu, par sefirotām runāt, ja? Ka viņš tās viss vada, viņš šo pasauli radīs un uzturs savu noteikti schēmu, ko viņš ir ielicis iekšā vadības pūls ir augšā, ar šeit ir noteikti ceļ, kā pasauli vadīt, izbalansēt un cilvēku izdalīt. Bet tā ir ļoti dzīva mācība. Tā septiņas zvaigznes un no mutes izgāja zobens. No mūtas iziet abās pusēs griezīt, amen. Un tur runa orinā valodā herev pipiot. Tas ir zobel herev ar divām mutēm. Vai tajā grieķa valodā romfaja distomos, stomolotolo, mēs zinām, ja, stomos, mutē, ja. Zobens romfaja ar divām mutēm. Redz, un ja tagad es esmu iekšā tajā, ko redzēja Johanans apostols, ja? Tā ir iekšā, ja? Kam viņš ir ne sirmā, bet galvu, balts tiek balts domas, gaiš visa galvā, ja? Kam šeit ir augstā priestara josta, ja? Kur acīs ir uguns, ja? Kur galājas ir kā kausēs metāls, ja? Viņš šāds ir. Ja es esmu iekšā viņā, šajā, tad arī no manas mutas nāk sārā tas svārts, ko viņš runājas. Ja es to atkārtošu, bet nekādu papagaļu es atkārtošu. Es ar to spēku, ar to gribu, kas ir viņā iekšā, ar to mīlestību, kas ir viņā iekšā, es liecināšu. Un es runāšu pretī tam idejām, kuras neatbilst tam, kas ir šeit rakstīt, kas nāk no Dieva. Es tam pretī stāšu. Redziet, un šo tā nevar, citu redz mums sanāk tā problēma, nu mācās, un cilvēku paldies Dievam, kas slāps, tu mācās, es esmu praktizētāji, nu, un kad cerējās to lūkties, es tā, nu stāvu, tu var mazliet viņu kaut ko padarīt, ja? Pamēģināt, nu ko tu mēlies, haš, ad, uz, hadi, un cits mējā, paklausot, vai tu saprot, ko nozīm lūkties mējā? Ne, svētu varu dod, punkts, idu svētu varu, ja, kas lūdzu, stundu, divas, trīs, un man sieši, a kā tu tik daudz vēl lūdzi, ko tu lūdzi, ja? Jā, es lūdzu garā, kā pārjus teica, ja? Garsa bez vārdu upūdām darbūt, citreiz ar skaļuši runā, ja? Dažādos veidos, ja? Tad es tūkuļos un tāpēc beigas pie altāra guļu. O, man nāk informācija. Es saku, paldies, kungs, ka tu man ir, man vēl tikai pierakstīt to, ja? Jā. Slāvā Dievam! Alleluja! Viņš mums nav Dievs nespēja garu, bet spēja lielas, viņš savaldīja garu. Reiz gadēt Izrēlu. Jā, un tas ir tas zobens, tas vārds, ar ko mēs ejam un iesenam. Un pieraksto iesaist 55. nodaļu, kur ir rakstīts 8. pantā, tad jūs ar mans domas no jūsēm un jūsēm cienam manēm. Tev jāpieņem viņa domas, ja? Dievs neies par taviem ceļiem. Viņš teica, jūs ceļam manēm, es šai jūs neiešu iešos. Ja? Bet ja jums būs viņa domas, ja? Tad iekš jums atvērsies viņa ceļa. Viņa enerģētiks un gaismas ceļa.
Tad atveicis, ja jūs pieņemsat viņu mums. Tas ir interesants teksts. Tā, Dievs nav jāpierunā staigāt pa mūsu ceļiem. Viņam jāatver ir vaļā tie ceļi, ko viņš šitā ielic iekšā. Paklaus viņam, un tu to saņems. Otrā korintiešu 10:5. Pantā ir teikts, apostols Pāvils runā, mums, mēs apgāžam prātojumus, loģiskos, domu loģiku, jā. Nu, tas ir loģiski, man tā jādara. Es saku, tas ir ļoti loģiski, jā. Ļoti. Jā. Tas ir tik loģiski, jā, ka man gribas uz to. Jā. Tik loģiski, jā. Kāpēc aiziet? Tāpēc, ka to loģiku es varu kā papīri izmantot. Jā, jā. Jā, saku. Jā, tā ir miesas prāta loģika. Tā ir materiālās pasaules loģika. Tā nav Dieva loģika, viņam ir cita, viņam ir cits prāts, un tā mēs pakļaujamies. Un mēs apgāžam šo loģisko. Viss augstprātīgs iedomums ir šāk. Līdz ar kā augstprātīgs iedomums, kas sacerās pret Dieva atziņu, pret atziņu, pret dātu, pret atziņu sacerās. Jā. Ļaunā labā atziņas koks. Tur iekšā tas, čūs piedāv paņem to. Sacelšanāt pret Dievu atziņu. Jā, un viņš paņem savu čūsu, un viņš krīt, un viņš iet nonāk nāvē. A mēs negribam ņemt pa nelegālam ceļiem. Mēs gribam legālam ceļiem, lai viņš atverās iekš mums, ko Dievs sagatavojas. Tas ir darbojas, viņam. Tā, uzvarām visus prāts, lai tie ir Kristum, Mesijam paklausīja. Amen. Lai viņi ir Kristu paklausīgi. Ja tu sāksi, tu sāks klapēt, es vakar es runāju uzlīviem, nu es tās arī tur esmu, tu es saku, tu Dievs ir viens, protams, jā. Jā. Un tad tā saruna arī bija tāda, tas jau, tas rentgenības gads jau viņš arī tur iedāk, jā. Nerunās pēc tāpkaļus gadu, es saku, ja tagad grib kaut ko pierādīt, ja tad vajag braukt ar lakvāku paru un bies pa degunu, jā. Jā, un tad būs debesīs, jā. Es saku, tas nav viss, kaut kas nav rīkstīgi, jā. Jā. Un tas ir kā tev to paši. Mūsu evangīvis, viņš ir bijusi, no sūdu savu izsākšu, jā. Pasauli. Un citi labi saruna sanāk, ja? Ka tu saproti vienu būtību, viņi arī labi saprotu, grib labi darīt, bet kā bāzi labais nezinām. Tā, Lukas 9. Nodaļā, to vēlāk visi izlasam no 38. pantam, kad šajā 1. pantā Dievs saka mācekļiem, kuri nevarēja izdzīt ļauno garu, ja? Viņš saka, ak, tu neticīgā un sagrozītā cilts. Tātad neticīga, jā. Un sagrozīts. Sagrozīts no sagrozītā vārda, reliģiski, teoloģiskā domāšana, ir izgājis neticīga. Ir vajadzīgs dzīvais vārds, kas tev atrājas vaļā šo emunā ticību, jā. Mateja 10:14. Kas jūs negrib uzklausīt, un jūsu vārds negrib uzņemt, viņš tad izejiet no tāda nama ārā un no tādas pilsētas ārā un nokratiet viņu pīšu nos no sevis, lai miets atgriežās. Pat viņu to kungu nepieņem visu, ko tad man pretendē, ka man visu pieņem. Jā, un tad citai gribas tavu šāpu, tavu kafēs un mazvēti var, nē, kungs! Es zinu, ka pienāks laiks, kad viņi visi drebēs, kad tu sadarbinās visu zemi. Viņi klieks, viņi kauks, viņi sauks, palīdzīja kungs. Un tad viņi atcerēsies, ka tu esi viņam runājis. Jā. Marks 5. Nodaļa, Marks, no 35.1. Tur ir par tabītas augšām zelšanos, no mirušajiem. Jā, un... Tur ir aprakstīts, ka viņi, šie cilvēki, kad Jēzus šo pateica, kad viņi šie meiteni ir buļi, viņi smējās, viņi ņirgājās.
Es saku, viņiem ir uz tā, viņš no viņa guļa. Jā, un viņš, ko viņš darīja, viņš to smējies izanāra. Amen. Viņš izanāra, jo redzi, viņš visus aizsien pie sevis. Jo Dievs tik ļoti mīlēs pasauli, ka viņš sūta ir dēlu, lai neviens nepazūs. Jā. Bet, ja ir ekstremāla situācija, mēs mācāmies, ar būs šajā situācija, kur būs arī vairāk, vai būs jāizveļ jaunieki, arī slimnieki jāziedien, arī vairāk būs dažādi patoloģijas. Ja? Un mums vajag būt iekšā šajā teritorijā, ja, kura nepieņem šo hibrīdu, saprot, neticīgo smieklus, vai viņa domas, viņa skepsija, viņa tur viss tas, kas nāk no sajauktā, sagrozītā, saprotiet, to mēs nepieņemam. Nu, un šādā veidā viņš izzanāra, un šī meitene viņa atdzīvojas. Viņa atdzīvoja. Redziet, šajā pasaulē, mēs esam iekšā šodien vēl trakākā pasaulē, tā ir laikā vismaz pielūdz zelts, šodien vēdi, patērē, tā ir gas milzīgs, ja? Tad bloķē. Ja? Un šeit tev vajag distantēsies no tā, to apturēt pie savām durvīm, jo šos gars, kad grib ievīst iekšā. Tu paliec, ka mēsies Jēšo Hamašija gaismā, jo viņš ir dzīvības gaisma. Es šajā stāvu iekšā, šajā gaismas traumē, tā nav tā statīs gaisma, kur es vienā tādā, kā uz skatus prozektoru apgaismos un mūsu, nezinu, ko darīt, varbūt, jā, nav ko padarīt. Man vienmēr būs ko teikt, tāpēc, ka gaisma nāk, viņš ir gaisma, viņš vienmēr runās ar mums, jā. Viņš vienmēr darīs savu mašīm rokās, viņš vienmēr rīkosies ar mums, amen, viņš staros ar mūsu acīm, aleluja. Mūsu galvā būs domas, kas ietekmēs, tās domas, kas ir nepareizās domas. Lai slavēs tas kungs. Amen. Jo darbojās. Slavu Dievu. Jā, un šīs lietas, mīļas, jau praktizē. Mācekļi bija grupā, klausījās, tinu zaus, nevarēja nekur tā. Iefiksēt, kā šodien diktofonā vai kur citur atkal nebija. Viņš rakstās, kādiem. Tu uzņem, pēc tam, kad tu barī ēd, ja? Tu vēl, ko tu darīji? Vēl bāzes iekšā, kā mūtu pie mums? Jā, tev tādu vajag. Jā. Jā. Ko tu jādā? Tev jānav rīviņi. Amen. Jā, un tad sāk kuņas darboties, ja? Tā pārstrādā šo barību. Ja un tad tā barība pārstrādā, viņi iet visu tā organismu iekšu. Amen? Šūnās. Amen. Un tieši tā ir Dievā. Tev šī jāapstrādā prātā, tad iet sirdīšu. Amen. Vēl arī iet iekšu, tad kaut kas arī. Dievās iet sirdī, kā tu darīja Mirjām, ja Eģervās uņēm prātā un sirdī. Un tad viņš sāk iekšā tas katalizācijas procesu būs. Un vārds paliek dzīves, un tu pats paliek dzīves. Tad tā vairs nav teorija, ka jūs esat dzīvā Dieva namusē. Nu, mēs zinām, jā. Zinām. Un pēc iespējas ātrāk no to, es gribu mums pietāvēt, ka esam bijuši. Nē, tas ir cits Dieva namusē. Tas ir garīgais namusē. Tas ir nams, kurā tas kungs mājo. Kas ietekmē šo pīšu cilvēku. Jā, viņš ietekmē tas iekšējais. Viņa šī spirāla, kas ir lampās iekšā, tas kvēldīgs, ja, tas mani dēm. Un tas izdedzināram, ja kur hibrīdi, kas mēģina ielīst iekšā. Es to nepieņem. Tas izdegāram. Ja. Tā mēs esam. Tā ir praksa. Skungs ir visūtīts mums. Šo vārdu paldies ar Dēvi, ka tu mūs apmāca šo teoriju. Atklāsim dod, mēs varam pieņemt no taviem dzirumiem šo vārdu, kas nāk no tevis, no Elohim, no visspēcīgā, no visa visuma, visu galaktiku dzīvību savūtu, no šīs lielās atomreaktoru, no tevis, no dzīvības devē, ja šo vārdā es to lūdzu, lai viņi to var uzņem, lai viņos atverās vaļā šie avūti, lai tie tavie ceļi sāk vērtas vaļā, lai atbrīvojās, kungs, tavie ceļi, lai tavos namos, tavās svētnīcās, miškānos, lai darbojās tavs gars,
tava enerģētika, tava mīlestība. Kungs, lieto, kā pravies teikt, lieto man.